Seši slavenību pāri solījuši būt kopā gan priekos, gan bēdās. Ja viņiem bērni nav, tā nav ģimene. Taču neviens no viņiem negaidīja to mājasēdi. Viņi ļoti grūti ietekmējam. Kas notiek ar mīlestību, kad to iesprosto četrās sienās? Mēs tīdamies parasti, kad nāk sieviešu īpašās dienas. Attiecību izaicinājumi. Es gribētu, lai viņš iesaistās vairāk. Seks. Tā ir mana puse. Mēs guļam atsvišķi, ja? Rutīna. Gatavojies, jo es uzskatu, ka tas ir sievietes pienākums. Un pāri visam romantikas zirgs saglābšanā. Man ļim nav tik tas svarīgi, man tas ir svarīgi. Atklāja intīmas detaļas par slavenību ikdienu pašmāju attiecību šovā Mīlā burbulī. Piektdienās no 9. aprīļa 9. vakarā. Es tevi pirmā.